Re! Viss ēters ir te! Eiropas Savienība plāno līdz gada beigām pakāpeniski atteikties no Krievijas naftas. Šāds priekšlikums ir ietverts 6. Eiropas Savienības sankciju paketē pret Krieviju, kas pagājušajā nedēļā tika prezentēta Eiropas parlamentā. Vienlaikus Eiropas komisijas priekšsēdētāja Urzula von der Leyen atzina, ka šis solis nebūs vienkārši īstenojams. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši Eiropas parlamenta deputāti Sandru Kalnieti. Labrīt! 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 Ja nu sākumā par to, ka šī diena Latvijā pasludināta par Ukrainā, Ukrainas karā, tātad cietušo un bojā gājušo upuru piemiņas dienu. Nu redzam, ka daudz tiešām nevainīgu cilvēku šajā karā ir gājuši bojā. Ukrainā karš tiešām noteikti netālu aiz mūsu valsts robežām. Nu, jautājums noteikti joprojām aktuāls par to, kas ir Latvijas, kas ir mūsu, kas ir Eiropas drošības garanti pat labam. Nu, vispirms jau mēs paši, otrkārt NATO. Un, protams, arī stabilitāte Eiropas Savienībā. Bet pirms mēs ejam tālāk šajā tēmā, es gribētu tomēr pakavēties pie 9. Maija, kas ir ar Latvijas Saeimas lēmumu šogad Ukrainas upuru piemiņas diena. Un jūs jau esiet pamanījuši, ka visā Latvijā cilvēks tāds saules puķis un 7. Maijā likteņdārzā pulcējās 400 cilvēku, un ļoti simboliski, ka viena daļa bija no visas Latvijas sapraukušie politiski represētie cilvēki, un otra daļa bija aizbraukos novadā mītošie bēgļi. Un es domāju, ka tad, kad šī saules puķa aleja uzplauks, tad tas būs tāds ārkārtīgi skaists Ukrainas zemes stūrītes, jo sēklas, kuras mēs sējām zemē, bija no Ukrainas. Jā, šķiet, ka tas ir tāds jaunais simbols, un es tā iztēlojos, ka kādā bezrūpīgā atvaļinājuma dienā kāds brauc vienkārši atpūsties uz likteņdārzu un ierauga šo ainavu. Cik svarīgi jūsuprāt ir, ka būs šāda simbola, kas palīdzēs mums neaizmirst, jo skaidrs, ka ikdienā it kā mēs skatāmies ziņas, mēs par to domājam, bet ir, protams, brīži, kad mēs tā pavisam no tā attālināmies. Nu, kā nu kurš? Es neattālinos gandrīz nekad. Es pat par to naktī sapņos redzu murgus. Ja? Bet ir ļoti svarīgi, lai cilvēki visu laiku atcerētos un lai arī būtu tāda simbola, kas to atgādinātu. Tāpēc, ka Ukrainā cilvēki mirst arī par mums, un tas mums ir visu laiku jāatcerās. Un ik reizi, kad mums ir kārtējo reizi sarūktinājums par enerģijas cenu kāpumu vai kopumā par visu pārējo cenu kāpumu, tieši tāpēc, ka enerģijas cenas ir tik dārgas, mums ir jāatcerās, ka mēs esam dzīvi. Mums uz galvas nekrīt bumbas, mēs neslēpjamies pagrabos, un mums nav jābēg no mūsu mājām, kā otrā pasaules kara beigās, vairāk nekā 200 tūkstoši latvieši atstāja savu tēviju. Jā, nu ļoti skaidrs tas, ka ir ārkārtīgi svarīgi tieši tas, lai Eiropa būtu arī vienota tajā lēmuma pieņemšanā pret agresoru valsti. Šobrīd par 6. Sankciju paketi jau tiek runāts. Kā jūs teiktu, cik vienota ir tā Eiropas nostāja? Nu, mēs zinām atsevišķi Ungārijas izgājieni un droši vien ne tikai tas. Nu, kopumā ir jāsaka, ka pēc Bučas un tagad arī jau zināmiem faktiem no Hersonas apgabala par vardarbību, par neticamu vardarbību pret civili iedzīvotājiem, kas jau liecina par sadismu. Kopumā gan Eiropa, gan citas demokrātiskās valstis ir ļoti saliedējušās. Runājot par 6. paketi, ir valsts, kam ir reāls grūtības ekonomiskas, jo viņi nevar vairākas nozars uzturēt. Un tāpēc šīs sarunas ir tik sarežģītas. Nu, piemēram, Ungārijas gadījums ir īpašs, jo Ungārija, neskatoties uz to, kas notika 50. Gadu vidū, cik asiņaini tika apspriest Ungārijas sacelšanās no Krievijas puses, no Padomu Savienības, viņi pēdējos gados ir attīstījuši īpaši padziļināt sadarbību enerģijas resursu ieguvē no Krievijas. Un pie tam vēl noslēguši uz 15 gadiem līgumu par gāzes piegādi.
politiķi. Un tas radīs lielas problēmas visās sarunās, kas turpmāk būs. Arī tad, kad mēs sāksim sarunas par 7. paketi, kurā gāze droši vien būs centrālais jautājums. Šobrīd šis plāns saistībā ar Krievijas naftu ir pakāpeniski attiekšanās līdz gada beigām. Bet, ja, piemēram, jūsu pieminētais gadījums arī ar Ungāriju, vai tiek pieļaut iespēja, ka varbūt kādai valstī tas pārejas periods varētu būt ilgāks nekā šis Jā, gada beigas? Jā, šobrīd ir runa par nākamā gada beigām. Čehija ir plāno, ka viņi varētu beigt nākamā gada vidū. Ungārija savukārt prasa vēl vienu gadu klāt. Ja? Nu, redzēsim, kā šīs sarunas beigsies, bet es teikšu tā, ka Eiropas Savienības sarunās vienmēr dominējošā ir nevis pretimstāvēšana, bet kompromiss kultūra. Un šis kompromiss parasti neapmierina nevienu, bet galvenais ir saglabāts mūsu spēja vienoties un rīkoties. Vai ir jau kaut kāda apņemšanās par gala lēmumu pieņemšanas termiņiem? Nu, kad ir jābūt tai skaidrībai? Piemēram, runājam par naftas embargo. Kad? Nu, uz nākamo Eiropas padomi. Kas tagad maijā pavisam drīz būs. Ja? Bet, ja mēs runājam par sankcijām, man liekas, ļoti svarīgi ir tie lēmumi, kurus vakar pieņēma Amerikas Savienotās valstis. Jo iedomājieties, ka 2600 militāru personu ir iekļautas sankciju sarakstā. Tas ir kopā ar tām 6000, kas jau ir. Tas ir ļoti ievērojams skaits, pat ja viņi šobrīd neplāno braukt uz Amerikas Savienotajām valstīm, bet simboliski tas ir daudz. Taču daudz satraucošāk ir kaut kas cits, jo likumdošanas process katrā valstī ir tāds, kā procedūras to nosaka. Un lēmumu par 33 miljārdu atbalstu Ukrainai, pie visas pātrinātās procedūras kongress nevar pieņemt ātrāk kā maija beigās. Un ja iepriekš aprīļa sākumā mēs runājām par to, ka pagrieziena punkts Ukrainā varētu būt maija vidū, tad jau tas bija maija beigās. Un tagad jau tas vēl par mēnesi pagarinās līdz jūnija beigām. Un stādieties priekšā, ka šajā laikā Krievijai būs laiks mobilizēt cilvēku resursus, kur ir daudz lielāka nekā Ukrainai, un Krievijai būs iespēja turpināt šo šausmīgu barbarisko bombardēšanu un artilērijas apšaudes, nolīdzinot ciematus Ukrainas austrumos un dienvidos. Mēs jau minējām, ka Latvijā šī diena pasludināt par Ukrainā cietušo un bojā gājušo upuru piemiņas dienu. Sarunas noslēgumā īsts komentārs vēlētos no jūsu puses saistībā ar pieminekli uzvaras parkā. Kāda nākotne tam redzat? Nu, es esmu priecīga, ka vismaz beidzot ārlietu komisija ir pieņēmusi lēmumu denonsēt 13. pantu Latvijas-Krievijas divpusējā līgumā, un ka tagad Saeimas ziņā ir šo apstiprināt, un tad, protams, Latvija var rīkoties un beidzot šo pieminekli nojaukt. Jo šis ir tas brīdis, kad tas ir jādara, jo sabiedrības vairākuma viedoklis absolūti iet tajā virzienā. Tas nekad nav bijis piemineklis, ko mēs esam pieņēmuši ar kaut kādu pozitīvu attieksmi, bet kontekstā ar Krievijas agresiju Ukrainā, tas vēlreiz uzplēš mūsu vēstures brūces, tos daudzos cilvēkus, kas gāja bojā. Un tā metafora starp šo sievieti un tiem trim, ko tagad sauc izvarotājiem, ja, tā ir ļoti spēcīga metafora. Kādā veidā jūs šodien plānojat pieminēt Ukrainas kara upurus un kā jūs to aicinātu darīt Latvijas iedzīvotājiem? Nu, es to savu lielo emocionālo lādiņu ieliku jau likteņdārsā 7. maijā. Un faktiski es visu laiku dzīvoju Ukrainas notikumos, jo es nemitīgi sekoju starptautisko aģentūru ziņojumiem, angliski vai franciski, un arī krieviski, un es klausos analītiskus raidījumus. Un vissmagākais ir tās ārkārtējā bezspēcības sajūta, kas ir. Labi, mēs ar vīru esam uzlikuši automātiskos maksājumus fondam Ziedot LV, bet tā jau ir tikai nauda, ja? Bet cilvēki tur mirst, un to mēs visi šeit Latvijā apzināmies. Un tad, kad Ukraina būs karā uzvarējusi, es domāju, ka Latvija un arī pārējās Baltijas valsts, mums ir jāgodina Ukraiņa ar
pieminekli, jo viņi būs pasargājuši Eiropu no Krievijas uzkuncēšanās un draudiem. Nu, ko teiksim jums šorīt? Paldies par sarunu un lai jums veiksmīgs dienas turpinājums. Paldies. Paldies jums. Paldies. Eiropas parlamenta deputāte Sandra Kalniete šorīt pie mums.